Re, viss ēters ir te! Panāktas vairākas izmaiņas pēc sabiedrisko mediju un pētnieciskās žurnālistikas centra Rebaltika kopīgi veidotās pētnieciskās rubrikas Mūžīgie bērni. Kas ir paveikts, pievēršot uzmanību problēmām, ar kurām saskaras šo bērnu vecāki? Ir ieviesta ilgi gaidītā asistentu algu reforma. No šī gada novembra bērnu vecākiem soli nodrošināt arī attelpas brīžu pakalpojumu dzīvesvietā. Vismaz Rīga ieviesusi vairākus jaunus aprūpes pakalpojumus dzīvesvietā un tiek apmācīti profesionāli asistenti, lai šo bērnu vecāki varētu atgriezties darba tirgū. Plašāk Vitas Anstrates sižetā. Ar Guntu Ķilkoti profesionālu bērnu asistenti tiekamies darba dienas vakarā, kad viņu aprūpē vienu no bērniem Hermani, kuram ir ļoti reta diagnoze. Sievietē ir medicīniskā izglītība un līdz šim viņa aktīvi cīnījusies, lai Latvijā beidzot ieviestu profesionālu asistentu sagatavošanas programmu. Jo vairāk būs šie cilvēki, kas būs apmācīti, jo jums tiem vecākiem būs lielāks atbalsts. Un jums būs lielāks atbalsts, tie vecāki, tie ir skolotāji, tie ir mediķi, kas ir vecāki, tie ir ļoti daudzās profesiju pārstāvji. Viņi varēs atgriezties savā darba vietā. Šobrīd par mūžīgo bērnu asistentu var kļūt tik viens, neatkarīgi no tā, kāda ir bērna diagnoze un kā izpaužas viņa īpašās vajadzības un kopšana. Bet tomēr visbiežāk paši vecāki ir tie, kas spiesti uzņemties šos pienākumus. Kad sākām pētīt šo tematu, asistentu atalgojums bija pavisam zems. Šis darbs sevi ietvēra daudz birokrātisku papīru kārtošanu, un šādi speciālisti vienkārši netika sagatavoti. Tagad gandrīz viss ir labots. Kopš jūlija Rīgas doma līdzfinansēja aprūpes pakalpojumu dzīvesvietā bērniem ar funkcionāliem traucējumiem. Par šiem 490 eiro mēnesī ģimene var algot profesionāli, un biedrība Care Lat, kuru vada Gunta Ķilkute, sagatavo šos speciālistus. Tā labklājības departamenta doma, par ko viņiem īstenībā liels paldies, ka viņi izveidoja to sistēmu tā, ka vecāks pats to nevar izpildīt un ka uzdeva to izdarīt organizācijā. Esam gatavi iesaistīties un meklēt šos cilvēkus un apmācīt viņus. Tas mērķis ir tieši tā atvieglot vecāku ikdienu, dzīvot tādu cilvēku, teiksim, piepildītu vairāk dzīvi ar to, ka viņam parādās brīvais laiks. Ir kāda persona, kam viņš uzticās, kas var aizvietot vecāku prom būtnē. Panorāma varēja ielūkoties vienā nodarbībā. Šoreiz Hermaņa mamma stāsta par asistenta ienākšanu ģimenē, pēc tam fizioterapeita rāda un stāsta par pareizu bērna pozicionēšanu un celšanu. Man bija ārkārtīgi interesanti. Man pat likās, ar ko man var pārsteigt, bet pēc tam, kad tos kursus izeidu, saproti, ka jā, tā ir vērtība. Labklājības ministrija sola tuvākajā laikā uzrunāt izglītības ministriju, lai kopīgi beidzot apstiprinātu šādu mācību programmu valsts līmenī un tai piešķirtu arī budžeta vietas. Tas nebūs tik ātri, jo mums ir jāvienojas un jālūdz arī tam novirzīt valsts budžeta finansējums, lai šāda programma varētu tikt veidota, bet tie pirmie soļi ir sperti. Līdz ar mācību programmas ieviešanu likumsakarīgi taptu arī profesijas standarts valsts līmenī un akreditētas mācību programmas izveide. Vita Anstrate, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.